Nu, lūdzu, skaidrs, lai ir kultu, tiešām tas ir iesniegums, protams, teicinās. Mēģināsim skatīt, kādu? Jā, mēs administratīvā komisijā esam, administratīvās komisijās vārdu teikšu. Jā. Tagad joprojām notiek administratīvā protokola izskatīšana, saistībā tiešā ar šo gadījumu, kad tie saplasti 12 visnes. Un rīt tiks paredzēta arī administratīvās komisijās sēde, kur tiks izskatīts šis protokols. Jā, vajag. Nē, bet tā ir persona, kuru tieši, nu, es necēlos, ka viņa ir kaitina, jā. Principā, viņai būs tiesības pieprasīt to materiālu zādījumu atlīdzināšanu civilu tiesības kartā tikai pēc tam, kad mēs pieņemsim lēmumu par administratīvu sodu. Tātad viņai būs tiesības iesniegt tiesa uz to personu, kura būs administratīva sodīta par šo gadījumu. Par sakot, mūsu beztiesiskajā valstī taisnības nebūs. Pareizi pateicāt. Nē, nu viņa pieprasīs to materiālu. Lūdzu, kādu mēs lēmumu projektu pieņemsim, ko mēs virzīsim uz sēdi šo jautājumu, vai kā? Lūdzu, lūdzu. Bet, vai iesniegamā tikai par vistām ir runāts? Par suņiem tur bija. Nu, tā varbūt ir divi jautājumi, kas jāizskata, vai varbūt trīs. Ne tikai tas, ko min šajā gadījumā par atlīdzināšanu, tur arī varbūt cits kaut kas minēs. Varbūt izlasīt vajag ar iesniegumu deputātiem. Nu, tā varbūt izlasiet, varbūt es nezinu. Nē, nu tas ir skaļi galu galā. Nu, palīdzēt mani jautājumu atlīdzināšanā, kurš jaukoši? 16. gada 19. novembra tiek neveiksmīgi bez rezultātiem risināt ceglonas novadomē. Jautājums ir saistīts ar klaņošu suņu radītajiem zaudējumiem mājasaimniecībā. Divas reizes tika saplēstas 12. lieta tika nodota valsts policijā ar Maglonas novadomē. Administratīvajā komisijā tiek izskatīts, kā sodīt, kā suņa īpašnieku, taču netiek meklēts risinājums par mana zaudējuma atlīdzināšanu. Kāds man labums, ja pagasts saņems naudu soda veidā? Lūdzu aktualizēt manu jautājumu Aglonas novada domes sēdē vai komitejā, jo es uzskatu, ka Aglonas novada domes bezdarības dēļ man ir radušies aptuveni 96 eiro zaudējumi. Es esmu dzirdējis, ja Aglonas novada domē pieņems lēmums un par jautājumu, klaiņojošiem suņiem noslēgts līgums ar firmu, kura šos suņus izķer, taču tas netika darīts. Es griezos domāju pie novada vadības, novada priekšsēdētāja teica, ka tas ir dārgs priekš šo suņu izķeršana. Skaidrīta mežaniece teica, ka viņai arī lapsas nopoda vistas. Lūdzu sakārtot šo jautājumu, kurš radīja zaudējumu. Šie suņi ir bīstami arī bērniem. Ja man nopostu lapsas, tas es negriezos domēm policijā, taču manā gadījumā ir pierādījumi foto, ka to veica klaņojuši suņi. Deputāti, domājies lēmumu projektu vietas, lai var sēdi mēs kaut ko virzīt. Denis, tu saki, būs noteikti vainīgā persona. Nu nebūs. Nu ir saimnieks. Nē, ir saimnieks. Ir saimnieks. Nu tā kā tā ir maksā par tām vistām, ja neiet suni piesīt. Nu? Viņš maksās par sodu par izdarīto pārkāpumu, par vistām viņam nevar administratīvā komisija. Nē, administratīvā tiesības. Ja vienkārši klaiņo, es domāju, tur šeit vienkārši klaiņojušies suni, kam nav saimnieku. Šeit ir saimnieks. Jā. Arī par līgumu slēgšanu, arī par pateikt, ka bija šodien nosūtīts arī līgums jau slēgtāra. Sie labie par to šo modē, tieši par suņu klaiņošu suņu izskiršanu.